Re! Viss ēters ir te! Šodien sākas tradicionālā kampaņa kvalitatīvu vietējo pārtikas produktu patēriņu veicināšanai. Šoruden kampaņai dots nosaukums Ēd garšīgāk ar karotīti. Par kampaņu šorīt mēs plašāk izvaicāsim Latvijas pārtikas uzņēmumu federācijas vadītāju Ināru Šuri. Labrīt. Labrīt. Labrīt visiem. Es šorīt piecos ēdu brokastis un man uzreiz radās jautājums, kā jums ar brokastīm vai šodien arī iekļāvāt kādus vietējos pārtikas produktus? Nu jau maizīti, grauzdiņu. Nu ko, tad par vietējiem pārtikas produktiem arī šobrīd parunāsim. 1. Oktobrs ir datums, kad ir tie svaigākie dakti par mūsu iedzīvotāju iepirkšanās paradumiem. Kā jūs teiktu, cik lojāli mūsu iedzīvotāji ir vietējiem produktiem? Ziniet, mēs katru gadu, nu, septembrī mēs veicām šo aptauju un rāda, jā, iedzīvotāji zina gan par karotītēm un pārējiem, bet noteicošā tomēr ir cena. Bet, nu, to nevar pārmest, jo situācija, kāda viņi ir, tāda viņi ir. Bet gandrīz 90% zina zaļo karotīti un sevišķi uzmanību vērš tad, ja pērk kādu jaunu produktu. Tad gan izpēta, 60% izpēta, vai tas ir labs produkts un vai viņš ir paaugstinātas kvalitātes. Ja jūs pieminējāt cenas, tad uzreiz par tām cenām arī gribam pajautāt. Jau noteikti ir daudz cilvēku pamanījuši, ka pārtikas produkts kļūs dārgāk, un tas prognozes liecina, ka kļūs vēl dārgāk. Kādas ir jūsu aplēses? Negribētos runāt sliktās ziņas, bet visādā ziņā spiediens uz uzņēmējiem pārtikas ražotājiem ir mežonīgs. Pirmkārt jau, nu, var teikt, energoresursi, ko mēs visi izjutīsim, loģistikas izmaksas aug, darba spēka izmaksas aug, izēvielu cenas nebijuši pēdējo 10 gadu laikā augstākās izēvielu cenas. Tāpēc bez šaubām, ka, nu, cik ilgi var uzņēmums izturēt tādu veidu spiedienu, un viņš ir vienkārši spiests paaugstināt cenu, lai nestrādātu lielos zaudējumos. Bet procentuāli, ja mēs runājam, nu, es nezinu, ja tā olas, ko es pērku, pārēsti maksā tur eiro 50 par iepakojumu, tad cik tās maksās tuvākajā laikā? Ziniet, tas ir ļoti individuāli, kā uzņēmums ir noslēdzis līgumus par energo piegādi, var fiksēt tās, piemēram, līgumi fiksētie, tie palīdz pašlaik noturēt cenu, bet, nu, tas noteikti būs, nu, var teikt, no viens parāda kaut kādi 5-10% un arī vairāk. 5-10 un pat vairāk procenti. Jā, atkarībā ļoti individuāli, es teikšu tā, jo vairāk, piemēram, maizes nozarē jau 10% noteikti, jo šajā gadījumā energo ietilpība ir ļoti liela produktam. Un nu, ja izēvielu cenas ir noslēgtas, piemēram, uz 3 gadiem, tad tas ir ļoti labi uzņēmumam, viņš var noturēt kaut kādu spiedienu, bet ja viņš nav noslēdzis, viņam jāceļ tā cena. Jā, ja mēs vēl runājam par vietējo produkciju, kāds ir, nu, teiksim, vietējās produkcijas īpatsvars attiecībā pret importa produktiem un, nu, cik stabils ir tas vietējā ražotāja pozīcijas mūsu tirgu? Nu, precīzi tādu ziņu mums noteikti nav, bet visādā ziņā veikalos vietējais produkts, nu, piena kategorijā ir 60-70%, bet Igaunijā, piemēram, 90% vietējais. Tāpēc bez šaubām mums ir kur attīstīties un būt lojālākiem tieši pret savu, jo nu, pieprasījums rada arī plauktu nedaudz koriģēšanu vietējā produktu virzienā. Vēl būtisks jautājums, runājot tieši par produktu cenām, ir tas, ko bieži vien saka, nu, cilvēki, kas ir ražotāji, lauksaimnieki, arī tieši produktu ražotāji, ka viņi to produktu pārdod veikaliem pa krietni zemāku cenu, un tad tas veikala uzcenojums esot tas, ko ļoti izjūt pircēji. Cik liela taisnība ir šajā apgalvojumā? Ziniet, tas ir tik konfidenciāls jautājums, ka tas ir jājautā pa tiešo tirgotājiem, bet jā, atkarībā no tā, vai kategorija ir rejoša vai nē, tad arī ja ir, nu, pieprasījums, tad bez šaubām arī cenu var celt. Un varbūt labā ziņa vairāk ir tā, ka, nu, nebūs tas skāpums uzreiz visiem produktiem. Būs pakāpenisks un tomēr varēs izvēlēties cilvēks, kuriem ir mazāk rocība. Ir kas tāds, ko jūs ieteiktu sapirkt vairumā un salikt saldētavā? Nē, noteikti nē. Nu, saldētavā var pusgadu salikt, bet noteikti. Bet varbūt pēc pusgada, ja redzēsim, ka laika apstākļi ir labāki, un energoresursu spiediens arī nebūs tik liels, var gadīties, ka tomēr situācija mainīsies, nu, nākamā gada. Jāiztur šī ziema, var teikt, un tad var skatīties, jo izēvielu cenas ļoti atkarīgas gan no ražām, gan no
Visi tā. Kādas vispār šobrīd ir darba spēka, nu, tas piepildījums pārtikas uzņēmumos trūkst, netrūkst, cik daudz? Ļoti slikts. Situācija ir ļoti slikta, dramatiska. Un, ja no vienas puses sakām, jā, nav vakcinēti, var atlaist, un tādā ziņā, tad vienkārši nevar atļauties to izdarīt. Un tad ir gan pierunāšana, gan izbraukumi, vakcinācijas, gan arī ļoti, ļoti daudz uzņēmēji ir ļoti, ļoti atraktīvi. Un nu, arī darbinieki ir izdomām bagāti, tāpēc, ja viņš aiziet vienkārši bez algas, nu, kāda, nu, ko nozīmē aiziet saslims un aiziet, tad aizvietot vairs nav ar ko. Bet viņš saņem to naudiņu un mierīgi, ja kontaktpersona vai kas dzīvo, nu, tāda situācija ir diezgan ļoti slikta. Ja vidēji valstī ap 6% ir nokrities, tad faktiski tas ir absolūti nav darbinieku. Nereti dzird tādu argumentu, ka lai maksā cilvēcīgi, lai maksā vairāk, tad arī būs cilvēki, kas strādā. Cik konkurētspējīgs ir tas atalgojums, ko cilvēks var nopelnīt, strādājot lauksaimniecībā, strādājot dažāda pārtikas ražošanas nozarēs? Nu, redzēt, jo darbs ir fiziski grūts. Jā, es saprotu, bet arī celtniecībā ir grūts, bet vidēji 4 ciparu skaitli var nopelnīt, bet situācija tiešām ir tāda, ka arī par šo naudiņu cilvēki vairs nav gatavi strādāt, jo meklē dažādas variants un atvieglojumi, ko sniedz atbalsts valsts. Nu, viņi izvēlas vai labāk braukt uz laukiem un padzīvot, vai tomēr katru dienu nākt uz darbu un nodarboties un darīt darbu, tas jau šķiet jau par grūtu daudziem. Sanāk nedaudz tāda šaušana kājā. No vienas puses ir jāpalīdz, protams, cilvēkiem, kas palikuši bez darba, bet no otras puses, tad, kad šo sistēmu sāk izmantot, tad cieš visi. Jā. Tieši tā. Nu, ko šodien jau es saprotu 7. Reizi šī kampaņa, ēd ar karotīti uzsāk, šoreiz tas lozungs ēd garšīgāk ar karotīti, atpazīstamība ir, nu, cerams, ka pircēji arī iepazīstas ar to saturu un sastāvu. Jā, noteikti. Mēs izvēlamies daudz, mēģinām izvēlēties tādus atraktīvus variants, kā cilvēks uzrunāt, un šogad mums ir no vēla kalpiem daudz zin šo fragmentu Raimonda Paula dziesmu un tas kungs, kas visu laiku prasa ēst. Un šajā gadījumā mēs izvēlējāmies tādu pavāru meistarklasi, kura mūsu Facebook lapā un rādīs, kā pavāri, nu, izcili pavāri, varēs piedāvāt cilvēkiem tieši gatavot ēdienus no vietējiem produktiem, no mūsu karotīšu produktiem, kas ir paaugstināts kvalitātes. Un daudz, un aptauja rāda arī, ka ļoti daudz tiek ietekmēti no šiem, no 46% saka, jā, mēs pamēģināsim, un tad tiešām varbūt turpinās, jo... Nē, nu, ziniet, es tos pavārus arī noteikti paskatīšos. Man jā, tas noteikti. Ļoti interesanti. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu, lai veiksmīgi kampaņu. Paldies. Šajā rītā mēs runājāmies ar Latvijas pārtikas uzņēmumu federācijas vadītāju.